Tagad tas droši vien tiks novērsts sakarā ar laikrakstu Pilsonis iznākšanu. Un vēl tika izteikt pārmetumi par to, ka paši apriņķi gan savus delegātus kongresā ievēlēja, bet pēc tam viņus arī nav redzējuši. Kā kurā vietā, protams. Tāpēc es gribētu nākt ar aicinājumu Pilsoņu kongresa delegātiem. Lai gan Pilsoņu kongress ir parlamentārs orgāns, taču tomēr starp kongresa sesijām vajadzētu nolaisties uz zemes visiem kongresa delegātiem un aktīvi palīdzēt. Pirmkārt jau veidot šīs apriņķi un vietējās pilsoņu komitejas un palīdzēt viņu darbā. Kas attiec uz nolikumu, pilsoņu komiteju veidošu nolikumu, tad viņš ir izstrādāts atbilstoši pašreizējiem apstākļiem. Paldies. Paldies. Es atļāvos nepārtraukt Robertu Otāņķi, jo tas bija faktiski mums ļoti nepieciešams ziņojums par iekšlietu komisijas mūsu darbu. Kā nākošam lūdzu vārds Jurim Vidiņam, Rēzeknes delegātam, gatavoties Antai Bergmanei. Cienījamās dāmas un kungi, es dažreiz brīnos, kamdēļ pašreizējā valdība neatbalsta mūs ar abām rokām, jo principā izlasot šo nolikumu par Latvijas vietējām un apriņķu pilsoņu komitejām, šeit nekas nevarētu būt, ar ko viņi nevarētu atbalstīt. Pat, es domāju, ieskaitot to pašu Aleksējevu un tos pārējos ortodoksālos interfrontistus. Jo viņš ir ļoti mērens dokuments un ļoti humāns, un man liekas, nevarētu pret viņu neko iebilst. Un man liekas, ka tas ir viens no tiem kritērijiem, ja šiem cilvēkiem nav ko iebilst, un viņi varētu mūs kaut kādā veidā potenciāli atbalstīt, kad vai mēs esam uz tā pareizā ceļa. Un tamdēļ es domāju, ka man liekas, ka mums ir jāpasaka viss tas, kas mēs esam, jāuzliek, kā sacīt, punktus uz I. Un tamdēļ es ierosinu ieviest 8. punktu, kurš skanētu apmēram sekojoši. Apriņķa un vietējās komitejas organizē, vada un atbalsta pretestības kustību pret okupācijas režīmu un kolaboracionistiem. Jā, šeit tā pretestības kustība, man liekas, to ir tie paraksti, pat ko mēs tagad vācam par to Latvijas pilsonību, ka tā arī saveida pretestību kustību. Un lūdzu, nebaidīsimies atkal, kad interfrontisti ar Aleksējevu jau patim to iztulkos ar ieročiem rokā. Tā ir viņa darīšana, kā viņa tulko. Man liekas, uz to daudz vērības nevajadzētu griezt. Bet man liekas, ka tā lietas būtība tieši ir tā pretestības kustības organizēšana. Un vēl ko es gribētu papildināt 5. punktā, pie tās sadaļas, pie tās rindkopas, kur ir rakstīts, kad veids finansiālā nodrošinājuma organizēšana pasākumus un viss laikam, ja? Tad papildināt šo teikumu tādā veidā, pēc tā man citētā vēl pierakstīt, ka visādā veidā veicina Latvijas Republikas pilsoņu saimniecisko aktivitāti, kuras rezultātā tie kļūst ekonomiski neatkarīgi no okupācijas režīma. Paldies par uzmanību. Paldies Jurim Vidiņam. Vārds Antai Bergmanei, Kurzemes priekšpilsētas delegātei. Gatavoties Mihailam Butam. Godājamie kongresa delegāti, es gribētu pie šī nolikums par vietējām un apriņķu pilsoņu komitejām uzsvērt, ko nozīmē vietējās un apriņķu pilsoņu komitejas. Tās ir tās pašas pašvaldības. Ja viņas vēl nav īsti nedarbojās, ja viņas nav uzsākuši pilnu darbību, tad pēdējais laiks ir to sākt darīt. Un apzināties, ka tas nav vēl viena sabiedriska organizācija, un visi pasākumi, kas ir veicami šeit, proti gan saimnieciskās struktūras veidošana, gan žēlsirdību kustība, tas ir jādara ar šīm sabiedriskām organizācijām. Ja? Tas, principā, sabiedriskās organizācijas dara, bet viņas jau ietilpst šajās pašvaldībās. Ja? Bez tam
mums pirmais, kas būtu jādara vietējām pašvaldībām, tas ir jāapzinās, ka ir mums valsts, ir tauta un ir īpašums. Un tieši vietējās pašvaldības būs tās, kas skatīsies, lai mūsu tautas īpašums netiek izsaimniekots, lai tas netiek iztirgots, raudzīsies par to, lai mūsu tautas, mūsu pilsoņi varētu atgriezties savos dzīvokļos. Piemēram, kara laikā izbraukušiem atgriezās no laukiem un atrada savus dzīvokļus okupētus, kurus bija ieņēmuši Krievu virsnieku ģimenes. Un paradoks, bet vēl ir tādas ģimenes, kuras nav līdz šim brīdim atradušas, nav saņēmušas normālu dzīvokli un dzīvo kaut kādās pažobelēs. Tikai tādēļ, ka viņi līdz karam, līdz 40. gada 17. jūnijam dzīvoja labos apstākļos. Ja? Tas būtu viens moments. Bez tam šīs saimnieciskās struktūras veidošana dotu iespēju nevis vietējām pilsoņu komitejām nodarboties tik daudz ar ziedojumu vākšanu, kā saņemt nodokļus. Nodokļus no tām pašām saimnieciskajām struktūrām, kuru veidošanā viņas būtu aktīvi piedalījušās. Paldies par uzmanību. Paldies Antai Bergmanai. Un es domāju, ka atgādinājums, kad ir vietā, kad vietējās pilsoņu komitejas, tātad ir arī vietējās pašpārvaldes orgāni. Vārds Mihailam Butam, Lestenes delegātam, gatavoties Modrim Ozoliņam. Cienējamie dāmas un kungi, cienējamie prezidē, es gribēju pievērst jūsu uzmanību pie 5. punktu un papildināt to ar tādu formulējumu, kā vietējais pilsoņu komiteja reģistrē sabiedriskās organizācijas un partijas darbojušās tajā teritorijā. Tāds jautājums ir, manuprāt, ļoti nopietns un vēl, varētu būt uz nākamo sesiju, vajag izstrādāt noteikumi, pēc kuriem, teiksim, es nezinu, kāds saprints reģistrēs partiju, kurā ir 70 miljonu upuru sirdsapziņā, ja? Tad Koza Nostra var mierīgi tur reģistrēties. Tad, un par cik es pats esmu kandidāts un mans mandāts zaļš, kā inflācijas trīnieks, ja? Es gribēju pateikt vēl par kandidātiem, kā laika starp pilsoņu reģistrāciju par pilsoņu kandidātu un pilsonību piešķiršanu vai atteikšanu vietējais pilsoņu komiteja aizstāv kandidātu tiesībās. Tas ir ļoti nopietni, tāpēc, ka jūs dzirdiet, ir 100 000, ja? Apmēram, pēc manu ziņām, pārējais periods būs vismaz 5 gadi. Un vēl būs vairāk, tāpēc, ka tādas cerības, ka kaut kas brauks uz repatriāciju, tas ir ļoti grūti. Kas brauks? Baltkrievi brauks, ja? Tad tur žurkam taču dzīvot nedrīkst, Baltkrievijā tagad. Vai Krievu repatrianti, ar kuriem Maskava tagad nezin, ko darīt ar tiem repatriantiem, kuri ir no Azerbaidžana, ja? Tas ir tukšas cerības. Un pēdējais, sakarā ar to, par popularizāciju. Popularizē Latvijas Republikas pilsoņu kongresa lēmumi un tā tālāk. Nepieciešams savs preses orgāns. Tādāk vai citādāk, bet to vajag. Vai savā radiostācijā. Tas nav tik dargi, kā izskatās. Man ar visu paldies par uzmanību. Paldies Mihailam Butam. Vārds Modrim Ozoliņam, Liepājas delegātam, gatavoties Jānim Jēkabsonam. Labdien, cienījamie delegāti. Dažs vārds par vietējām apriņķu pilsoņu komitejām. Būtībā jāatzīst, ka gandrīz cīņa par Latviju iespējams
salīdzinot ar to, kas mūs sagaida vēl nākotnē, īsti nav sākusies. Un viens no tādiem cīņas virzieniem, cīņa par Latviju, tā būs cīņa par mūsu Latvijas Republikas pilsoņiem, cīņa par viņu apziņu, par viņu pilsoniskās apziņas veidošanu. Dotajā brīdī mēs šeit bieži atskanējusi atziņa par vietējo pilsoņu komiteju neapmierinošu darbību. Tā ir taisnība. Patreiz vietējās un apriņķu pilsoņu komitejās trūkst gan fiziskā, gan garīgā potenciāla. Ja arī viņš ir, viņš netiek izmantots. Trūkst ideju. Nedrošība, neziņa. Tā ir tāda likumīga parādība. Patreiz šeit bija arī, tikko izskanēja doma arī par apriņķu pilsoņu komiteju konsultatīvo padomu. Dabiski. Tas ir zelta vērts pasākums, un par to, es domāju, diskutēt pagaidām nav vērts. Attiecībā priekšlikums viens no manas puses būtu darbībai, kādu varētu izvērst vietējās un apriņķu pilsoņu komitejas. Mums vajadzētu sākt reģistrēt visus tos pilsoņus, kuriem piederējis jebkāds īpašums ir Latvijā. Tas būtu pirmais posms, viņa reģistrācija. Nākošais posms, varbūt arī paralēli veicāms, mēģināt noteikt aptuveni šī īpašuma vērtību. Tas būtu nepieciešams darbs, gan, var teikt tā, ir praktiski, ir idejiski. Kādā sakarībā? Doma ir tāda, tuvākā, jeb tālākā nākotnē apmaksāt šo zudušo īpašumu vērtību Latvijas Republikas pilsoņiem. Mēs zinām, ka mūsu ekonomika tuvākā nākotnē atkal iespējams jau, patreiz tas notiek, sāk iet privatizācijas ceļu. Mūsu valsts uzņēmumi sāk izlaist akcijas, pārvēršās pa akcijas uzņēmumiem. Lūk, daļa akcijas tiek dalīta rūpnīcas strādniekiem, daļa akcijas pāries valsts īpašumā. Lūk, šis zaudētais Latvijas Republikas zaudētie īpašumi, viņa vērtības, kuras mēs būsim reģistrējuši, mēs varēsim piestādīt valstī šo zaudēto vērtību lielumu un pieprasīt apmaksu ar privatizēto uzņēmumu akcijām, dabiski dodot zināms viņiem attiecīgas garantijas šīm akcijām. Tāds ir mans priekšlikums. Tātad darbībai vietējām apriņķu pilsoņu komitejām. Sākt reģistrēt pilsoņus, kuriem piederēs jebkurš īpašums pilsētās, laukos arī Latvijas Republikā. Paldies par uzmanību. Paldies. Es domāju, ka ļoti vērtīgs priekšlikums ir, ka nākošam vārds Jānim Jēkabsonam, un līdz ar to vairāk neviens debatēs nav pieteicies, tad arī debats izbeigsim. Godātie kongresa delegāti, šeit man kolēģi jau ir izteikuši daudz ļoti vērtīgus priekšlikumus, kurus atbalsta arī es. Tāpēc man uzstāšanās varētu būt vairāk tāda tiežveidīga, nevis, teiksim, kā tāds ļoti saistīts teksts. Un es gribētu sākt ar nolikumu par Latvijas Republikas vietējām un apriņķu komitejām un pievērst jūsu uzmanību 2. un 6. punktām. Šeit ir teikts, vietējās pilsoņu komitejas ievēl atklātās Latvijas Republikas pilsoņu sapulcēs, tas ir 2. punkts, un 6. apriņķu pilsoņu komitejas izveido vietējo pilsoņu komiteju pārstāvju konferencēs un tā joprojām. Šai sakarā es gribētu izteikt šādu priekšlikumu, kurš ir radies ne tikai man pārdomājot šo problēmu, bet runājot arī ar daudziem Latvijas Republikai lojāliem pilsoņiem, kur nav aktīvi iesaistījušies pilsoņu kustībā. Ievēlot šīs vietējās komitejas atklātās sapulcēs vai apriņķu komitejas izveidojot, mēs atkal sekosim tai pašai schēmai,
ar kuras palīdzību mēs izveidojām pašreiz eksistējošās pilsoņu komitejas, kuru galvenais uzdevums bija organizēt pilsoņu kongresa vēlēšanas. Un es lūdzu godātos kongresa delegātus apsvērt šādu priekšlikumu. Vai šīs vietējās pilsoņu komitejas un apriņķu komitejas neiegūs pavisam citu statusu un pavisam citu autoritāti, ja mēs tās ievēlēsim nevis atklātās sapulcēs, bet tiešās un aizklātās vēlēšanās? Protams, tas ir organizatoriski sarežģīts pasākums, bet apsvērsim, vai tas nav to vērts. Vēlēšana organizēšanas pieredze mums jau ir. Protams, šādas vēlēšanas varētu notikt tikai pēc rudenī, ne jau tagad. Tās varētu notikt, teiksim, pēc kartupeļu novākšanas laika. Ja? Tas būtu viens tāds kardināls priekšlikums. Tagad sīkāk par punktiem. 5. punkta 2. apakšpunkts turpina Latvijas Republikas pilsoņu un personu, kas vēlas iegūt Latvijas Republikas pilsonību, reģistrāciju savā teritorijā. Jautājums par to, ja mēs gatavojamies izsniegt Latvijas Republikas pavalstnieku apliecības vistuvākajā laikā un izsniegt tās jau pamatojot šo izsniegšanu dokumentāri, vai mums pašlaik ir jāturpina reģistrēt ar šo talonu palīdzību, ja mēs itin drīz tos mainīsim. Tas attiecās uz pilsoņiem. Un tagad mazliet par pilsoņu kandidātiem. Vakar mēs pieņēmām dokumentu, kurā ir teikts, ka Saeimas vēlēšanās piedalīsies Latvijas Republikas pilsoņi un viņu pēcnācēji. Bet ir viens teikums šī paziņojumā. Šo loku precizē Saeimas vēlēšana pagaidu likums, kur apstiprina Latvijas Republikas pilsoņu kongresu. Manuprāt, lai mēs sekmīgi varētu turpināt Latvijas Republikas pilsoņu kandidātu, tā es viņus saucu, tātad persona, kas vēlas iegūt Latvijas Republikas pilsonību, reģistrāciju. Acīm redzot, šeit mums būs vajadzīgi vēl tie reģistrācijas taloni. Un šī reģistrācija ir jāturpina ar talonu palīdzību. Vai mums šajā kongresā un jau šodien nav jāuzdod redakcijas komisijai izstrādāt paziņojumu? Atcerēsimies, šādu tipu izteikumi jau ir izskanējuši gan tādā pirmajā konferencē, kas notika tad, kad mēs gatavojamies sasaukt pilsoņu kongresu, gan arī pirmajā sesijā. Mums ir kaut kādā veidā jāiedrošina šie potenciālie Latvijas Republikas pilsoņi, kaut vai piemēram ar to, ka Latvijas komiteja visādā veidā sekmēs pilsoņu tiesību piešķiršanu tiem pilsoņiem, kuri būs reģistrējušies kā kandidāti. Apdomājiet, lūdzu, šādu priekšlikumu. Šeit tika izteikts ļoti vērtīgs priekšlikums par sabiedrisko organizāciju reģistrāciju pilsoņu komitejās. Tika minētas vietējās pilsoņu komitejas. Es domāju, ka sabiedriskās organizācijas ir jāreģistrē apriņķu komitejās un Latvijas komitejas iekšlietu komisijā. Kāpēc apriņķu komitejās? Tāpēc, ka diez zina, vai mums būs sabiedriskās organizācijas, kurām būs tik sīka struktūra, ka viņas varēs vietējās pilsoņu komitejās reģistrēties. Kā piemēru es varu minēt Latvijas Tautas frontes Rīgas pilsētas Vidzemes priekšpilsētas nodaļu, kura jau ir pieteikusi savu darbību Vidzemes priekšpilsētas pilsoņu komitejā un arī Latvijas komitejas iekšlietu komisijā. Un es domāju, ka 5. un 6. punkts nolikumā par Latvijas Republikas vietējām un apriņu pilsoņu komitejām ir jāpapildina arī ar formulējumu, ka šīs komitejas seko tam, kā tiek ievērots likums par alternatīvo dienestu un vai personas, kas izsaka vēlēšanos dienēt alternatīvajā dienestā, netiek kaut kādā veidā vajātas vai citādi netiek piespiests, teiksim, piespiedu kārtā netiek iesaistīts kardienestā PSRS bruņotajos spēkos un aizstāvēt šīs personas.
Un tagad atļaujiet pāriet pie otru dokumentu, kur mēs šodien apspriežam pie nolikuma par Apriņu pilsoņu komiteju pārstāvju konsultatīvo padomu. Manuprāt, šis priekšlikums ir ļoti vērtīgs, jo tas tiešām veicinās Latvijas komitejas sakarus ar komitejām uz vietām. Bet apskatīsim šī nolikuma 3. punktu. Konsultatīvās padomas lēmumi ir rekomendējoši. Un šeit es pie šī punkta gribētu izteikt priekšlikumu. Veidot arī starp struktūras, starp Latvijas komiteju un Apriņu komitejām. Man personīgi ir pilnīgi skaidrs, ka šāda starp struktūra ir vajadzīga Rīgas pilsētā. Šāda konsultatīva komiteja varētu būt tas spoguļu attēls pilsoņu kustībā Rīgas tautas deputātu padomē. Un arī jau šodien mēs varam saskatīt daudzus uzdevumus, kas būs risināmi visai Rīgai kopīgi. Tā ir transporta schēma, tā ir ūdens tīrība. Un piedodiet lūdzu, ka es no šīs tribīnas atļaujos runāt par tādām lietām, bet dzīve ir dzīve. Tas ir arī jautājums par to, kā mēs tiksim galā ar Normām Aļfrēdovnām, no kurām žurku gan Rīgā nekļuva mazāk, bet kuras cilvēku pazemošanai kalpo lieliski. Domāju, ka arī citos reģionos varētu būt problēmas, kas ir kopīgas visam reģionam. Vēl viens šādu reģionu es saskatu, teiksim, piekrastes zonā, gan Kurzemē, gan Vidzemē, kur ir jāatjauno piekrastes zveja un droši vien arī vēl jāveic citi pasākumi. Bez tam ir jādomā par to, un šeit jau arī vairāk runātāji izteikumos izskanēja šādu domu par to, vai mums nav ar šo starp struktūru palīdzību nav jācenšas atgriezties pie administratīvā Latvijas iedalījuma zemēs. Tā tad varētu būt šāda struktūra Vidzemē, Zemgalē, Kurzemē, Latgalē, iespējams Sēlijā, iespējams Rīgā kopā ar Jūrmalu un Rīgas Apriņķi. Un es pat pieļauju iespēju, ka šādās struktūrās varētu ieiet vietējās komitejas no dažādiem apriņķiem, jo, kā mēs zinām, rajonu robežas pašlaik galīgi neatbilst tam vecajam un ģeoekonomiski pamatotajam iedalījumam provincēs jeb zemēs, kāds eksistē Latvijas Republikā. Un šādām komitejām, šī starpposma komitejām, noteikti vajadzētu dot lēmējtiesības tajos gadījumos, ja viņi pieņemtos lēmumus akceptē visas attiecīgajā šī reģionālajā komitejā ietilpstošās vietējās komitejas. Tādi būtu mani priekšlikumi sakarā ar abiem šiem nolikumiem. Paldies par uzmanību. Paldies Jānim Jakobsonam. Es, protams, personīgi visnotaļ atbalstu, kad veidojās Vidzemes patrioti un Zemgales patrioti un arī šādu komiteju veidošanos. Kā nākošais vārdu lūdz Artūrs Pormalis no Amerikas Savienotām valstīm. Godātā valde, godātie delegāti. Es nebiju domājis šeit runāt, un tad, ja man runa ļoti nesakarīgi, lūdzu piedošanu. Bet es domāju, ka man arī tiesības kaut ko šeit teikt. Es esmu gājis 4 gadus ganos Latvijā. Tādēļ es domāju, es esmu pilntiesīgs šīs sanāksmes delegāts. Ko es gribēju teikt? Neapsprast. Mēs šeit runājam par pilsonību, un es nezinu, es vakar nepiedalījos jūs vidū, bet jūs daudz uzsverat tādu nacionālu elementu pilsonībā, kas ir nepieciešama. Bet vai nevajadzētu padomāt par dubultpilsonību? Un varbūt tas ir jau domāts, un es negribu šo jautājumu tā, ka piekāpt pie lielā zvana, bet es domāju, kādu, teiksim, juristu grupa varētu padomāt un pastudēt, kad būtu ļoti nepieciešams, ka varētu radīt un veidot, ja mēs kaut ko veidojam tā kā nākošās Latvijas likumos, ka mums būtu arī dubulta pilsonība. Un kādēļ tur tas labums ir? Mums jāskatās, ka Izrēlē valdība ir
diezgan zinoša, vai mums tas patīk vai nē un kā kuram, bet viņi ir tomēr ārkārtīgi darbojušies tieši tādas dubultpilsonības izveidošanā, kur rezultātā paceļās ļoti augsts saimnieciskais līmenis, jo cilvēki var strādāt, teiksim, drusku labāk saimnieciski, ja tas veidojās. Un es domāju, to derētu tādā veidā padomāt. Jums bez šaubām jums radīsies lielas grūtības, jo kāda cita valsts pilsoņi, nevēlama valsts pilsoņi to var izmantot, bet grūtības jau ir tā, lai pie viņam pieķertos un kaut ko veidot, jo es personīgi arī gribētu kādreiz te vēl nākt un paskatīties, ko mēs varam Latvijā darīt. Bez tam, zinot, es nenesu nekādas sveicienas no kriminālas organizācijām, jo mums nav ko sveicienas nest. Mēs esam pateicību jums parādā, ka šeit dzīvojuši un strādājuši un cīnāties. Kā beidzumu es gribēju minēt, es ievēroju te viens no runātājiem, un es varbūt viņu nesapratu. Latgales dēls viens runāja kaut ko par, ka mums vajadzētu reģistrēt tos partijas vīrus, kas ļoti darbojās, ja es tā sapratu pareizi. Un ja es to nesapratu, tad es domāju, mums kaut ko tur vajadzētu darīt. Pilnīgi statistikas dēļ. Jo, ja mēs skatāmies Bībelē, tad ir teikts, ka tēva grēki piemeklēs dēlus līdz 3. un 4. augumam. Interesanti būtu redzēt, kas viņiem notika. Tā. Es tā ātri uzgrunāju, piedošanu, ka kavēju kongresu. Tas patiesībā būtu viss, bet man ļoti interesē tās dubult pavalstniecība, jeb pilsonība. Jo es domāju, man tas ļoti palīdzētu, ne personīgi, bet daudziem mums, kas gribam kaut ko jums darīt labu un Latvijai darīt labu. Paldies par uzmanību. Paldies. Bet ir arī otra problēma, ka Latvijā ļoti daudz interesē arī dubult pavalstniecība. Mēs saprotam jūsu pozīciju. Tālāk man vajadzētu lūgt jūsu padomu. Redakcijas komisija nav gatava vēl sniegt savu ziņojumu par dokumentiem. Viņi saka, drīz būšot, bet tas mūs neapmierina. Man būtu priekšlikums, ja mēs varētu dot vārdu Olģertam Dzenītim ziņojumam par vēstuli Latvijas ministra padomes priekšsēdētājam Ivaram Godmanim. Jūs varētu piekrist? Paldies. Tad vārds Olģertam Dzenītim. Godājamie delegāti, pirms nedaudz nekā 2 mēnešiem tika ievēlēts Latvijas kongress, un vakar Visvalds Lācis runāja par grūtībām, kādas mums bija jāpārvar šī kongresa delegātu vēlēšanu laikā. Bet grūtības ar vēlēšanām līdz ar to nav beigušās. Ar pašām vēlēšanām jā, bet ar tām grūtībām, ar kurām mums ir jāsastopās ikdienā, ar vēlēšanām nav beigušās. Lieta ir tāda, ka tās grūtības ir cita veida, finansiālas grūtības un saimnieciskas grūtības, kas ir ļoti būtiskas gan kongresa darbībai, normālai darbībai, gan arī Latvijas komitejas darbībai. It sevišķi šis fakts ir jāņem vērā pēc vakardienas izdarītā labojuma mūsu pamatnostādnēs. Proti mēs vakar deklarējām, ka kongress ir kļuvis par Latvijas Republikas valsts tiesīgu pārstāvību. Mums līdz ar to ir vajadzīga arī attiecīga reprezentācija. Bet šodien ir jākonstatē, ka šī valsts pārstāvība ir pilnīgi nabaga. Lūk, un mums nav nedz telpu, nedz arī pietiekošu daudz finansiālu resursu, lai varētu nopietni darīt to darbu, ko mums ir mūsu tauta uzticējusi. Ir izdarīti dažādi mēģinājumi, kā iegūt līdzekļus. Es kā Latvijas komitejas mandzinis esmu ticies veselu rindu dažādu kooperatīvu vadītājiem,
kurus man rekomendēja, ka viņi ir patriotiski un nacionāli noskaņoti. Jā, sarunas bija pieklājīgas, korektas, solīts solīja, bet solīts makā nekrīt, apsolās piezvanīt, ka apspriedīšot. Nu, tos zvanus es gan gaidu, bet tie zvani neatskan. Un es tad metu pie malas pieklājību un zvanu pats, un visādas atrunas ir, un praktiski tādā veidā no kooperatīviem, kuras skaitās mums draudzīgi, nekādi ienākumi nav iegūti. Lūk, bet tas viss, manuprāt, ir tikai tāds palīgi variants, kā risināt šos saimnieciskos jautājumus. Galu galā mēs esam šeit šajā zemē saimnieki. Mēs, latviešu tauta, un Kongress un Latvijas komiteja mūsu tauta ir ievēlējusi. Mūsu tauta maksā briesmīgus no starptautisko mērogu viedokļu briesmīgus nodokļus. Šie nodokļi visi saplūst šīs okupācijas pašpārvaldes kasēs. Un tāpēc es domāju, ka mums ir jāgriežās, jāvēršās pie attiecīgajām okupācijas pārvaldes iestādēm ar prasību, lai mums piešķir līdzekļus normālai mūsu darba veikšanai. Šajā sakarībā Latvijas komiteja ierosina akceptēt sekojošu saturu vēstuli. Tātad vēstules tekstu es nolasīšu. Latvijas Republikas ministru padomes priekšsēdētājam I. Godmaņa kungam. Priekšsēdētāja kungs, Latvijas Republikas un tās pilsoņu tiesības un interešu aizsardzības darba veikšanai Latvijas Republikas valsts tiesiskā pārstāvniecība, pilsoņu kongress, vairāk nekā 700 000 vēlētāju vārdā pieprasa no jūsu vadītā izpildvaras institūta piešķirt pirmkārt telpas Latvijas komitejas darbībai, otrkārt telpas pilsoņu kongresa sesijām, treškārt, iespēja regulāri izmantot masu informācijas līdzekļus, tajā skaitā radio un televīziju. Ceturtkārt, vienreizēju dotāciju laikraksta Pilsonis izlaišanas uzsākšanai. Un piektkārt, finanses Latvijas komitejas locekļu algām, pielīdzinot tos, tas ir tos komitejas locekļus, augstākās padomes deputāta statusam. Tas ir šīs vēstules saturs. Ja vēstulē izteiktās, ja jūs akceptēsiet pirmkārt šīs vēstules vajadzību, un ja vēstulē izteiktās prasības tiks apmierinātas, tad ir viss ok, viss kārtībā. Bet, ja viņas netiks apmierinātas, tad es domāju, ka šī vēstule varētu būt kā sava veida svērtenis, kas izmērītu akas dziļumu. Pie tam no diviem aspektiem. Pirmkārt, parādīs, vai ministru padome ir okupācijas iestādījums, kas ignorē aborigenu intereses. Es atvainojos par tādu vārdu lietošanu, bet faktiski reālā situācija mums ir kā aborigeniem gandrīz vissliktākajā šī vārda nozīmē. Vai arī šīs iestādes apbruņojumā ir taisnīguma un demokrātijas elementi. Tas ir pirmkārt. Un otrkārt, parādīs Latvijas Republikas pilsoņu attīstības pakāpi. Vai tie cīnīsies, aizstāvēs savus pašu ievēlētos delegātus, vai arī tas ir atteikuma gadījumā, jūs saprotat, ja? Atteikuma gadījumā. Vai arī vienkārši mūsu vēlētāji, mūsu tautieši, mūsu pilsoņi noplātīs rokas un bezspēcībā nopūtīsies, ko mēs tur varam darīt.
Es domāju, ka šīs vēstules atbildi, ja jūs akceptēsiet, viņa tiks nosūtīta, un mēs saņemsim atbildi, viņa ir katrā ziņā jāreklamē un jāicina. Ja mēs iegūsim pozitīvu atbildi, kā jau es teicu, tad viss kārtībā, bet ja negatīvu, tad šeit mūsu pilsoņiem, mūsu tautiešiem vajadzētu parādīt, vai viņiem pietiek drosmes kaut ko darīt, lai aizstāvētu savas tiesības. Šis otrais pēdējais jautājums, manuprāt, ir šodien ļoti, ļoti smags. Es gan nepieteicos debatēs par ziņojumam, par nolikumu par pilsoņu komitejām, bet es uzskatu, ka vietējām pilsoņu komitejām viens no svarīgākajiem darbiem būtu arī organizēt un vadīt politinformācijas. Jo mūsu jaunatne, un ne tikai jaunatne, pa šiem 50 gadiem, ir pilnīgi nacionāli patriotiski tukša kļuvusi. Bez patriotismu jūtām ļoti lielā daļā. Es tāpat dzīvoju sabiedrībā kā jūs, es satiekos ar cilvēkiem, ar studējošo jaunatni, un es to, diemžēl, saskatu. Mūsu studējošā jaunatne pamatā gatavojās kalpa karjerai. Pie tam kalpošanas objekti ir paplašinājušies. Tagad ir iespējams kalpot arī rietumos atrodošajiem saimniekiem. Viņi nesaprot, ka vispirms ir jākļūst par saimniekiem savā zemē, un tikai pēc tam var, kā līdzīgs ar līdzīgu, uzsākt sarunas ar citiem partneriem horizontālā līmenī, gan rietumos, gan austrumos. Lūk, šī kalpa psiholoģija mūsu jaunatnē ļoti dziļi iesēdusies, un viņa ir jāmaina, jālauž. Un tam nolūkam es nebaidos vēlreiz atkārtot to stagnācijas un šo impērijas, visu šo briesmīgo gadu terminoloģiju un saukt, ka jāorganizē politnodarbības, sestdienas un svētdienas skolas, lai mēs varētu apmācīt un iestāstīt, kas mums būtu vajadzīgs un darāms. Tas ir ļoti, ļoti skumjš jautājums. Lūk, es pat gribētu šeit atļauties vienu teiku izstāstīt. Viņu 2 teikumos es to varēšu. Tā ir sena indiešu teika, kas stāsta par sekojošu notikumu, ka dievs Indra vienā no savām inkarnācijām piedzima par cūku. Ēda un auga un izveidojās par lielu cūku. Radīja bērnus, pēc tam gulēja saulītē, dubļos un pašapmierināts urkšķēja. Citi dievi viņam sānos bakstīja un teica: Indra, attopies, tu taču esi dievs. Un viņš nepatikā atrūc, nekāds dievs es neesmu, es esmu vienkārši cūka. Es domāju, ka jūs jau sapratāt, ka lielā mērā mūsu tauta slimo ar šo Indras cūkas sindromu. Es jau to stāstu ne jau tāpēc, lai pazemotu vai pasmietos, bet gluži otrādāk, lai aicinātu attapties, apskatīties un saprast, ka mēs šajā zemē esam saimnieki un par tādiem mums ir jākļūst. Tas ir apmēram viss, ko es te gribēju pateikt. Labi. Paldies, Alģertam. Mums priekšlikums tālākam darbam būtu, lūdzu, viens cilvēks patreiz delegāts, ir pieteicies debatēs par šo ziņojumu. Varbūt tās, kad vēl kādu vēlās uzstāties debatēs. Un patreiz dot vārdu redakcijas komisijai, acīm redzot, kāds lēmuma projekts tātad ir sagatavots. Vārds Mārim Grīnblatam. Godātie kongresa delegāti, redakcijas komisija šorīt turpināja apspriest projektu lēmumam par agrārās politikas pamatprincipiem. Viedokļi dalījās gandrīz visos jautājumos.
varējām pieņemt vienīgo variantu maksimāli šos pamatprincipus saīsināt, jo nebija nekādas jēgas turpināt strīdus bezgalīgi gari. Tādā gadījumā mēs nepieņemtu vairs nevienu citu dokumentu šajā dienā. Tā kā lasu, kāds viņš ir. Preambula pirmās divas rindkopas tiek saglabāts nemainīgā veidā. Pirmajā punktā izdarīt nelielu redakcionālu labojumu, un pirmais punkts šobrīd skan šādi. Pirmais. 1940. gada 22. jūlija deklarācija par zemi ir nelikumīga, tādēļ īpašuma tiesības uz zemi atjaunojamas saskaņā ar stāvokli 40. gada 16. jūnijā. Zemes īpašniekam jādod tam piederošā zeme vai gadījumos, kad tas nav iespējams, jāierāda līdzvērtīga zemes platība vai jākompensē īpašuma zaudēšana. Otrais punkts ir tagad daļēji tas, kas iepriekš bija trešais. Un skan viņš šobrīd šādi, otrais punkts. Līdz Latvijas Republikas konstitucionālās valsts varas atjaunošanai zemi privātīpašumā tiesīgi atgūt tikai likumīgie īpašnieki un to mantinieki. Zemes īpašnieki un to mantinieki tiesīgi pārdot vai dāvināt zemi Latvijas Republikas pilsoņiem un Latvijas valstī. Trešais. Citas fiziskas un juridiskas personas zemi var saņemt tikai lietošanā. Visi pārējie punkti ir svītroti tā vienkāršā iemesla dēļ, ka redakcijas komisija nebija spējīga nonākt ne līdz kādam vienotam secinājumam, līdz ar to uzskatīja par nevēlamu turpināt diskusijas šajos jautājumos. Paldies. Vai būtu kādi jautājumi? Liekas, dokuments palicis ir īsāks un lakoniskāks. Mūsu pozīcija Latvijas Republikas pilsoņi skaidra. Vai ir nepieciešams vēlreiz nolasīt? Labi, nolasīsim vēlreiz, tas neaizņems daudz laika. Tātad ir tikai 3 punkti, jo preambulas daļa saglabājas pilnībā iepriekšējā. Pirmais punkts. 40. gada 22. jūlija deklarācija par zemi ir nelikumīga, tādēļ īpašuma tiesības uz zemi atjaunojamas saskaņā ar stāvokli 40. gada 16. jūnijā. Zemes īpašniekam jādod tam piederošā zeme vai gadījumos, kad tas nav iespējams, jāierāda līdzvērtīga zemes platība vai jākompensē īpašuma zaudēšana. Otrais. Līdz Latvijas Republikas konstitucionālās valsts varas atjaunošanai zemi privātīpašumā tiesīgi atgūt tikai likumīgie īpašnieki un to mantinieki. Zemes īpašnieki un to mantinieki tiesīgi pārdot vai dāvināt zemi Latvijas Republikas pilsoņiem un Latvijas valstī. Trešais. Citas fiziskas un juridiskas personas zemi var saņemt tikai lietošanā. Tā, tur ir teiks likumīgiem īpašniekiem, bet ja šie likumīgie īpašnieki nav Latvijas Republikas pilsoņi, mums var būt tāds stāvoklis, ka kaut kur Amerikā vai Japānā ir kaut kāda mazmazmeita, kuru saņem īpašumā lielu zemes vai kaut kāds zemes īpašumu, un viņš nenonāk nekādā sakarā Latvijas Republikas, ne pilsoņiem, ne. Es sapratu iebildumu. Redakcijas komisija nonāca pie secinājuma, ka par katru no šiem punktiem ir ļoti daudz konkrēti iebildumu, bet tie var būt tikt risināti tikai konkrētā likumā par zemi un par agrāro reformu. Pamatprincipos to visu nevar ņemt vērā. Diemžēl ne, tas nereāli. Paldies. Mani jautājums. Lūdzu. Vai kaut kādā veidā Latvijas Republikas pilsonis saskaņā ar šo dokumentu var vai nevar nopirkt zemi tagad? Un ja nevar, tad jūs ziniet, kāds noskaņojums ir laukos? Šeit skaidri un gaiši teikt, zemes īpašnieki un to mantinieki tiesīgi pārdot vai dāvināt zemi Latvijas Republikas pilsoņiem. Tādēļ Latvijas Republikas pilsoņi var nopirkt zemi no likumīgiem to mantiniekiem. Paldies. Jā, tas tur ir. Paldies. Tad ar jūsu atļauju, tad es lieku šo lēmumu uz balsošanu. Lūdzu, balsosim, kuri par šī lēmuma pieņemšanu. Skaitīšanas komisija vai būtu šeit? Vai jūs piekritīsiet, kad ir balsu absolūts vairākums? Paldies. Kurš pret? 1, ja? Jūs pret esat? 1 pret. Paldies. Atturās.